Ārstniecības personas certifikātus izsniedz un arī anulē tikai Latvijas ārstu biedrības speciāli ievēlēta padome. Taču šī padome nevar pati lemt par certifikātu anulēšanu, ja ir aizdomas par negodprātīgu rīcību. Jāgaid ziņas no prokuratūras vai policijas. Ja tiesība aizsardzības iestāžu rīcībā ir pamatota informācija, ir sākts krimināla process un notiek izmeklēšana, nekas netraucē krimināla procesā piemērot drošības līdzekli. Un var noteikt liegumu nodarboties ar ārstniecību. Un ja ir šāds drošības līdzeklis piemērots, tad procesa virzītājiem jāpaziņo ārstu biedrībai, un ārstu biedrība bez kavēšanās pieņem lēmumu par certifikāta darbības apturēšanu. Un skaidrs, ka tādā gadījumā ārstam nav tiesības tālāk praktizēt. Jūnijā policija sākus kriminālu procesu par viltotiem COVID-19 certifikātiem, taču pagaidām apturēts tikai viens ārsta certifikāts, un tas nav saistībā ar fiktīvu COVID-19 vakcīnas potēšanu. Man personīgi nav informācija, kas nāktu no policijas vai nāktu no tiesas vai no kāda no prokuratūras, kur būtu konkrēts gadījums pieminēts. Es domāju, ka visticamāk es pieļauju, ka pašreiz notiek vēl izmeklēšanas darbs. Ja šādi gadījumi ir un ārstu biedrība nekavējoties reaģēs atbilstoši likumā deleģētajām ietvaram, lai pieņemtu lēmumu par to, ka certifikāts ir vai nu jāaptur vai jānulē, ja izpildās šie noteikumi. Certifikācijas padomē ir ievēlētas 17 ārstniecības personas, kuram ir tiesības lemt par ārstu profesionālo darbu. Ja zināma negodprātīga rīcība no ārstu puses, tad jāraksta iesniegums policijā vai veselības inspekcijā, stāsta certifikācijas padomas vadītājs. Ja ir kaut kādas aizdomas, par kurām mēs uzzinām, vienalga kādā veidā, vai tas ir, vai kāds kolēģis izstāsta, vai kāds pacients mums izstāsta, vai to mēs uzzinām publiskā informatīvā telpā, mēs nekādā gadījumā neesam tie, kuri var uzsākt kaut kādu proaktīvu darbību, izmeklēšanu un tam līdzīgi, nemaz nerunāt par to, ka uz esošās informācijas pamata sākt risināt jautājumu par certifikātu anulēšanu vai apturēšanu. Biedrībā sāka, informācija no tiesību sargājošām iestādēm nāk ļoti lēni. Ne vienmēr līdz galam tiešām policisti un arī prokurori to zina, ka drošības līdzeklis tas ir viens, bet ja par to ārstu biedrībai nepaziņo, mums jau nekādā veidā nav iespēja to uzzināt. Un ir atsevišķi ministru kabineta noteikumi, kas arī Eiropas starptautiskās sadarbības līmenī to paredz, proti ir par šādiem gadījumiem, kad ir liegts nodarboties ar ārstniecību, ir jāpaziņo iekšējā tirgus uzraudzības sistēmā. Eiropas Savienības dalību valsts šajā te kopējā sistēmā, ja ārstu biedrība neuzzina no policijas vai prokuratūras, tad ārstu biedrība arī nevar izpildīt šo te pienākumu. Līdz šim policija nav informējusi Latvijas ārstu biedrību par kriminālu procesos iesaistītiem medicīnas darbiniekiem. Interesants ir fakts, ka šī biedrība nevar arī rīkoties, ja tiek saņemta informācija, ka kāds ārsts rīkojies nekompetenti. Veselības inspekcija gan uzliek naudas sodu, tas ir viens, līdz 100 naudas vienībām, kas ir 500 eiro šobrīd, un arī var lemt jautājumu par tiesību atņemšanu nodarboties ar ārstniecību. Biedrībā RTV saka, tiklīdz būšot informāciju no policijas par pārkāpumiem, kas balstīti pierādījumos, tad lēmums būšot nekavējoties. Lotārs Zariņš, RTV.